Jēzus teica: Es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Kas ir šis ceļš? Kā to atrast? Par to raidījumā Ceļš pie viņa. Raidījumu vada Normunds Grasmanis. Lai ir slavēts Jēzus Kristus. Un atkal ir pienākusi kārtējā pirmdiena, un man ir prieks satikties ar jums, dārgie radio Marija klausītāji. Aicinu jūs rakstīt īsziņas ar jautājumiem un komentāriem uz telefona numuru 266-77-272 vai arī uz raidījuma e-pasta adresi ceļšpieviņa@gmail.com. Pateicos par jūsu lūkšanām un aicinu jūs turpināt lūgties par mani, jo tas rada drošības sajūtu, jo viens jau nav nekāds karotājs. Pagājušajā raidījumā runājam ar tēvu Janu Beļecki no Ukrainas, un šajā raidījumā to turpināsim darīt. Atgādināšu, ka tēvs Jānis ir egzorcists, un šeit Latvijā viņš saņēma speciālu atļauju no arhibīskapa Zbigņeva šai nevieglajai kalpošanai. Šoreiz tulkojumu latviešu valodā es ierunāšu pats. Tagad es lūkšu no tēva Jāna svētību šim raidījumam un visiem klausītājiem. Дорогие братья и сестры, из всего сердца всех приветствую и да благословит Бог Латвию, да благословит и вас, ваших детей. Пусть воцарится мир и в вашем сердце, в вашем доме, в вашей стране. Мир и любовь между вами и между всеми народами. Слава Иисусу Христу! Дорогие братья и сестры, no visas sirds jūs visus sveicinu, un lai svētī Dievs Latviju, un lai svētī arī jūs un jūsu bērnus. Lai iestājas miers jūsu sirdīs, jūsu namos un jūsu valstī. Miers un mīlestība starp jums un visām tautām. Lai ir slavēts Jēzus Kristus. Šajā vakarā es vēlos jums jautāt par jūsu kalpošanu Ukrainā. Varbūt pastāstiet kaut ko tuvāk. Ne tikai Ukraiņa, ja mani prosa, tam ja iedu, lai paslužīt ļudiem. Pirmī paslužīt Bogu ļudiem. To važno jās. Oši važno jās, lai mēs paslušali Boga. Mīru i paslušanie viražaitse naša ļubov Bogu. Etam būt i ļubov čelavieku, это будет и любовь к себе. Христос сказал, я есть дорога, правда и жизнь. И потому надо правду Господню принять до конца. Не так, как мне кажется, не так, что придумал человек, но то, что сказал Бог. Ибо Слово Господне – это есть жизнь. Это есть Слово Твое, Господь, Дух Святой и Вечный. И потому мы, если что-нибудь скажем не так, и пойдем на сторону дьявола. Христос до конца сказал Отцу и нам так. Когда помирал на кресте, сказал: Отец, руки Твои отдаю Духа Моего. Это очень важно, сказать Богу да. И слушать Бога. Мир сегодня очень обманчивый. Цитал есть адресован для того, чтобы обманывать, воровать и убивать. Знаем такой герб советской власти. Это перерезанный крест лукавства. Серп и молот. А ее перерезали. Получился серп и молот. Вот здесь видно, это обман, воровство и убийство. По сегодняшний день никто не говорит о том открыто, почему, нет людей, но эту идею дьявола никто еще не осудил.
не сказала правду перед всем миром, перед Богом. Бог слышит все. Люцифер раз сказал Богу «нет», чем все закончилось. Если мы в чем-нибудь говорим Богу «нет», мы идем против Бога. Es kalpoju ne tikai Ukrainā. Kur man aicina, tur es braucu kalpot cilvēkiem. Pirmkārt jau Dievam, un tad cilvēkiem. Tas ir ļoti svarīgi. Ļoti svarīgi ir, lai mēs ieklausītos Dievā. Ticībā un paklausībā ir redzama mūsu mīlestība uz Dievu. Tā izpaudīsies gan mīlestība pret cilvēku, gan mīlestība pret sevi. Kristus teica, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Un tādēļ Dieva patiesība ir jāpieņem līdz galam. Un svarīgi ir nevis tas, ko ir izdomājis cilvēks, bet tas, ko pateicis ir Dievs, jo Dieva vārds ir dzīvība. Dieva vārds caur svēto garu ir mūžība. Un tāpēc, ja mēs kaut ko runāsim to, kas nav saskaņā ar Dieva vārdu, mēs pāriesim velna pusē. Kristus, kad mīri pie krusta savam tēvam sacīja, Tēvs, es tavās rokās atdodu savu garu. Un tā ir vēsts arī priekš mums katra, pateikt Dievam jā un paklausīt Dievam. Pasaule šodien kaut kādā mērā pieder velnam, kas dara savu darbu. Viņš melo, zog un nogalina. Mēs visi zinām tādu padomi varas ģērboni, pārgrieztu krustu, kas ir sātana zīme, sirps un āmurs. Kad krustu pārgrieza, iznāca sirps un āmurs, un tas simbolizē melus, zakšanu un slepkavības. Līdz šai dienai neviens par to nerunā atklāti. Kāpēc? Kāpēc nerunā par cilvēkiem, kuri to darīja, velni iedvesmoti? Šo velnu ideju neviens nav nosodījis un pateicis patiesību visai pasaulē un Dievam. Dievs dzird visu. Lucifers vienreiz Dievam pateica nē, un ar ko tas viss beidzās? Ja mēs kādā jautājumā sakām Dievam nē, mēs ejam pret Dievu. Kalpojot kopā ar jums Marijas Magdalēnas baznīcā, redzēju, cik daudz cilvēku atnāca uz dziedināšanas dievkalpojumu. Kas ir tā atslēga, lai saņemtu dziedināšanu, saņemtu atbrīvošanu? Kas ir tā atslēga, lai nonāktu uz mūžības ceļu? Samaja cena ir tā dienās prinies Hristos. Eta izpēja prašiņa grihov. Ja mēs vētiem neslušam jau, sami vybērājam prakļātī i asuždienie Gospodu. Nedavno prišli ka mne protestanti. Мы перед Богом исповедуемся. Я говорю, ты зачем установил исповедь? Кому установил? Разве не спросит, почему вы отказались? Разве наше непослушание увенчается победой и прощением грехов? Никогда. Не послушали Бога, послушали дьявола. Потому я сказал протестантам, которые приходили на молитву, это же не я придумал. Это сказал Господь. Не слушать Бога, не этого-то, мы слушаем дьявола. Послушание Бога – это есть несправедливость в отношении Бога. А Он придет судить, сказать, иди прочь, проклятый, поступаешь несправедливо. Это есть несправедливо. Если гиганты космоса слушают Бога, Земля, Луна, Солнце, и так какой там порядок? Ведь они без разума не могут это творить. Тем паче жизнь. Тем паче жизнь. И все это для человека. Почему человек такой упрям? Почему он показывает руки? Это же колыбель Божья. Столько умножило сердце своего, чтобы сохранить жизнь на земле. Если мы не будем слушать его, мы будем слушать дьявол. Куст сгорел, но не сгорал. Ибо любовь не уничтожает, но любовь дает жизнь. И это вечная жизнь. Потому, братья и сестры Христе, надо очень быть
благоразумным отношением Бога. Он заслужил, чтобы его любить. Заслужил за каждый куст дерева, за такую красивую природу. Pats vērtīgākais, ko mums ir atstājis Kristus, tā ir grēksūdze un grēku piedošana. Ja mēs viņu neklausām, paši izvēlamies lāstu un Dieva nosodījumu. Nesen pie manis atnāca protestanti un teica, mēs pataisno Dievam izsūdzam savus grēkus. Es uz viņiem runāju, kāpēc Dievs iestādīja grēksūdzes sakramentu un kam tas domāts? Vai tad pēdējās dienās Dievs nejautās, kāpēc jūs esiet atteikušies no tā? Vai tad mūsu nepaklausība būs uzvaras garants un grēku piedošana? Nekad. Nepaklausījāt Dievu, paklausījāt velnu. Un tāpēc es pateicu, to neesmu es izdomājis. To ir pateicis Dievs. Ja mēs neklausām Dievam, tad mēs paklausam velnam. Paklausība Dievam ir patiesība attiecībās ar Dievu. Viņš atnāks tiesāt pasauli. Un tad teiks, ej projām nolādētais, kurš rīkojies pret patiesību. Ja kosmiskais visums klausa Dievu, zeme, mēnes, saule, paskatieties, kāda tur ir kārtība. Bez augstāka saprāta tas nav iespējams. Tas pats arī par dzīvību. Un viss tas radīts priekš cilvēka. Kāpēc cilvēks ir tik spītīgs? Tas taču ir Dieva šūpulis. Cik lielai ir jābūt Dieva sirdī, lai saglabātu dzīvību uz zemes? Ja mēs nepaklausīsim Dievu, tad mēs klausīsim velnu. Krūms dega, bet nesadega. Tāpat mīlestība nesadedzina, bet dāvā mūžīgo dzīvi. Tāpēc, brāļi un māsas Kristu, ir jābūt ļoti saprātīgiem attiecībās ar Dievu. Viņš ir pelnījis, lai mēs viņu mīlētu, nopelnījis par katru krūmu un koku, par radīto dabas skaistumu. Я когда-то был одних олеарху у дома, посвящал дом. Там разные иконы такие, разные картины, такие красивые. Я говорю, кто нарисовал? Это такой художник, это тот, это такой. Я говорю, они скопировали, нарисовал кто-то другой. И как вы думаете, кто нарисовал это? Эти прекрасные природные картины, Господь. Для кого? Для тебя, брат, сестра. Где благодарность? Посмотрите, 10 прокаженные исцелились, пошли по домам. Пришел кто? Самарянин. Спросил Христа, где остальные? Почему такая неблагодарность за каждый прожитый дом, каждую прожитую семью? Каждый прожитый день, года. Мы знаем, что если движение прикончится смертью всех, давление раздавит мозги, или медленнее все умрет. Нет, все живое умрет. Или убрать луну, конец всему. Ибо луна обращает водоворотом. На земле. Так само солнце. Какая температура до оболочки, какая после оболочки. Столько сердца вложено, столько силы, энергии. Сколько разум, только может быть живого, не материи, а живого существа. И ты, человек, не слушаешь. Эскадрес би пекад олигарх. Kuram pasvētīja māju. Tur bija dažādas ikonas, dažādas gleznas, ļoti skaistas. Un es viņam jautāju, kas tās ir gleznojis? Viņš man atbildēja, tas ir tāds gleznotājs, tas vēl kaut kāds. Es viņam teicu, viņi ir nokopējuši, bet zīmējis ir kāds cits. Un kā jūs domājat, kurš to ir zīmējis? Šos skaistos dabas skatus? Dievs! Priekš kā tas radīts, priekš tevis, brāli un māsa, kur ir pateicība?
Paskatieties uz 10 apsēstajiem. Tie tika izdziedināti un aizgāja pa mājām. Kas atnāca pateikties? Tikai samārietis. Jēzus prasīja, bet kur ir pārējie? Kāpēc ir tāda nepateicība? Par katru māju, par katru ģimeni, par katru nodzīvoto dienu, gadu. Mēs zinām, ja pasaule negriezīsies ap savu asi, tad tas beigsies ar cilvēces nāvi. Spiediens saspiedīs smadzenes, uz zemes viss aizies bojā, viss dzīvais. Vai aizvākt mēnesi? Visam beigas. Mēnesis darbina ūdens straumes uz zemes. Tāpat saule. Kāda ir temperatūra pirms atmosfēras un kāda ir aiz atmosfēras? Tik daudz sirds tajā ir ielikta. Spēka, enerģijas, tik daudz saprāta, ne tikai matērijā, bet arī dzīvajā būtnē. Un tu, cilvēk, neklausi. Pagājušajā raidījumā runājam par dzīvā Dieva zīmogu, bet tagad pasaulē ir tik daudz maldu mācību. Visādas meditācijas, jogas, reiki, buršanās. Ko jūs varētu pastāstīt no savas pieredzes? To esi mūj atchodiem. Ja domāju, pabojuši, ka dažreiz mēs zaņemājusi transcendentālu meditāciju jogu, dažreiz zaņemājusi šamānistu, vūdu, да пакти сатаною, когда вызывание духу, открывает третий глаз и тому подобное. Задалеко идем. Потом вот сегодня подошел один ко мне, пожалуйста, моя жена в психушке, она там вызывала духу, так игралась, думаю, что просто игралась. И вот, пожалуйста, чем закончилось. Так само одно вызывало суженый, раженый, святый вечер. Родители поехали в село к родным, а она позвала подружку-соседку и давай, суженый, раженый, четыре зеркала. Одних там рисовала знаки на троих, на четвертую кровью, разрезала свадебный палец кровью, нарисовала пакт с сатаной. И суженый, раженый весь. И тут вдруг сгасли свечи, четыре свечи, которые горели там. Эта подружка-соседка говорит, а, я не хочу, здесь это такое, что-то, жуть такая, не хочу, я ухожу. Да ты ушла. Я говорю, ну, хочешь, что уходишь, я сама буду. И когда этот явился и дьявол, тогда уже и психушка, и кругом, и же экстрасенс. Ja mēs novēršamies no Dieva, es domāju maldu mācības, transcendentālo meditāciju, jogu, ja sākam nodarboties ar šamanismu, vūdū, slēdzam dažādus paktus ar sātanu, izsaucam garus, atveram trešo acu un tam līdzīgi, tad pārāk tālu aizējam. Tā šodien kāds cilvēks pie manis pienāca un lūdza. Mana sieva ir psihiatriskajā slimnīcā. Viņa sauca garus, vienkārši spēlējās un lūdzu, ar ko tas viss beidzās. Tā kāda sieviete vērsās pie ļaunā gara rituālu, liktenīgais izvēlētais, svētdienas vakarā. Tas ir rituāls, lai pieburtu vīru vai sievu. Vecāki bija aizbraukuši uz laukiem pie radiem. Bet viņi pasauca draudzeni no kaimiņiem un sāk šo liktenīgas izvēlēto garu izsaukšanas rituālu. Četri spoguļi, uz trijiem uzraksts speciāls zīmes, uz ceturtā rasinīm. Iegrieza sev pirkstā, un uzrakstīja vienošanos ar sātanu par liktenīgo izvēlēto. Uzreiz nodzis četras svecītes, kuras bija iedegtas. Tā draudzene no kaimiņiem sabijās un atteicās piedalīties. Viņa teica, ka sajūtot kaut kā briesmīga klātbūtni. Es nejokošos, es aizēju. Tā viena aizgāja, tā, kas palika, viena pati to turpināja darīt. Un kad velns ieradās, tad turpinājums sekoja psihiatriskajā slimnīcā. Ko jūs domājat par ekstrasensiem?
tagad televīzijas šovs ekstrasentu cīņas ir diezgan populārs. Ekstrasensi, atkuda oni vse to vidiet? Это то самый метод, когда они открывают третий глаз. Такой пирамида на лбе рисует, подписывает пакт кровью. Тогда они видят то, что не надо видеть. Но чем дальше, тем хуже. Ко мне приходили такие, которые вошли туда. Отец мучит меня, насилует меня. Холодный, как лед. Я говорю, ты что думаешь? Такой, деньги будешь собирать? Что соберешь то, что ты уже начал. Но некоторые возвращаются к Богу, некоторые исповедуются и освобождаются. Сколько так приходили ко мне. Я, видимо, пожалуйста, помогите мне. Я говорю, что? Увидел эту радость. Сам этот трансцендентальная медитация йоги, это то самое. Это контакт с паранормальным миром. Они беспощадные, духи беспощадные. Их на цель обмануть, оборвать достоинство человека и убить. Если он говорит ложь, он сумеет сговорить 99 правд, чтобы заложить роковую ложь, погубить человека. Visapkārt daudz ekstrasensu. No kurienes viņi apslēpto redz? Ekstrasens izmanto metodi, kas atver tā saucamo trešo aci, uzzīmē uz pieres tādu piramīdu un paraksta vienošanos ar asinīm. Tad viņi arī sāk redzēt to, ko nevajadzētu redzēt. Bet jo tālāk tajā visā ej, jo sliktāk. Pie manis ir nākuši pēc palīdzības tādi, kurus naktīs moka, izvaro, kaut kas atnāk augsts kā ledus un to dara. Es viņai saku, a tu ko domāji? Tikai naudu vāksi? Vispirms savāks to, ko es iesējusi. Daži atgriežas pie Dieva, daži nožēlo savus grēkus un kļūst brīvi. Cik daudz pie manis tādi nāk? Atnāk, es esmu ragana, lūdzu palīdzēt man. Es viņai saku, nu ko saņēmu to dāvanu? Tāpat transcendentālā meditācija, joga. Tie ir tie kontakti ar paranormālo pasauli. Viņi ir nežēlīgi, gari ir nežēlīgi. Viņu mērķis ir apmānīt, iestāties pret cilvēku cieņu, apzakt un nogalināt. Ja viņš māk runāt melus, tad viņš mācēs runāt 99% patiesības, lai ieliktu tajā visā 1% melus, kas būs noteicošais, lai pazudinātu cilvēku, cilvēka dvēseli. Tas ir ļoti bīstami. Nu, un tagad ir pienācis laiks pāriet pie lūkšanas. Lai Tēvs Jānis par mums lūdz. Rados jums. Vai imi atsā i sīnās, ja tā kā duhamīņu. Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Boži Abrāma, Boži Izāka, Boži Jākava, Boži Izraēļa, Boži naši prietki, prasī, šo prāk abrašājāci k Tebē, kāk uslīšu molītu Abrāma, tak uslīšu mēs grēšu. Pasmētri laskāv na svojī dītēji, katori prihodīt vīmē Tvojo. Sērī na nas abīni darī Duha Sētā, zašītī. Всякого зла, злых и слов, теперь о веки, через Христа Господа нашего. Аминь. Абрахама Девс, Изака Девс, Якоба Девс, Израиля Девс, ун мусу сенчу Девс, пиедот ка путеклис вершис пе Тевис. Ка ту усклауси Абрахам лукшенс, та усклаус ман, грецинеку. Uzlūko žēlīgi savus bērnus un izlej pār mums bagātīgas Svētā Gara dāvanas. Aizsargā mūs no visa ļaunuma, ļaunajiem un ļaunā, tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Āmen. Otče nāš, sūšu no ņibesā, da svētīca imie Tvoja, da prieju cārstvīja Tvoja, da būja Tvoja, kak na ņibi, tak i na zimlē.
Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā. Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Princip, kde jsi mi celési smělý santo, Michára Chalde, pana nosi prajat versus, princip, stadi mi rekte nevrara harum, kontra spirituál, jsi mi celési. I venik si jí zvomu skos deo, sedi mali svých tuní svoje feci, et atrin djavaj prace mali, teku za patron santo, mi naratare kreji. I vidraji domino, anju, rentoro, superno, vizatolio kandas. Da precare deo empati, kodra sasi pedi bez nostri, nemoj travari, kapitanari omneo, Sinkiu tardu, pari Kristu, domi nostri, on pridi Duh Svetoj, šitrok strami trov, kak prišel za proroka Захилин, долина костей, воскресил великий воист. Pridi во имя Отца и Сына, Святаго Духа, аминь. Nāc gars no četriem vējiem, kā Ezehiels lūdz pār ielēju, kas bija pilna ar kauliem. Pūt pār nokautajiem, lai tie atdzīvojas, un nostājas uz kājām varen liels pulks. Nāc Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Nāc Svētais Gars, Dievs radītāji, Tu žēlastību dāvātāji. Nāc mājo mūsu dvēselēs, lai Tavi bērni būtu mēs. Par aizstāvi Tu cildināts, un Dieva tautai dāvināts. Tu dzīves ceļā gaismas stars, dzīves avots mīlestības gars. Ar septiņu veida dāvanām, vislabā tēva sūtītām, tu savus ļaudis stiprini un Dievu slavēt aicini. No tevis gaismu gribam glūkt un tavā mīlestībā būt. Nāc rādi ceļu cildeno uz dzīves mērķi augstāko. Pret ļauno cīņā stiprini un savu mieru dāvini. Mūs vadi, lai tev sekojam un debesu laimi mantojam. Mēs ticam tēvam mūžīgam un Dieva dēlam vienīgam un garam visu svētajam šai trīsvienībai dievišķai. Augsti slavē kungu mana dvēsele, un mans gars gavilē Dievā manā pestītājā, jo viņš ir uzlūkojis savas kalponis zemību. Redzi, no šī brīža mani svētīgu teiks visas paaudzes, jo lielas lietas man ir darījis varenais, un svēts ir viņa vārds, un viņa žēlsirdība paliek uz paaudžu paaudzēm, tiem, kas viņa bīstas. Varenus darbus viņš darīja ar savu roku, izkaisīja tos, kas augstprātīgi garā. Varenos viņš nogrūda no troņa un paaugstināja pazemīgos. Izsalkušos viņš pildīja labumiem, bet bagātos atstāja tukšā. Viņš uzņēma savu kalpu Izraēlu, atcerēdamies savu žēlsirdību, kā viņš bija solījis mūsu tēviem, Ābrahamam un viņa dzimumam mūžīgi. Blagoslovenie. Отец Иисус Христос, да будет над вами, дабы вас благословлять, да будет при вас вас сопровождать, да будет с вами вас защищать. Да благословит вас всемогущий Бог, Отец и Сын и Дух Святой. Аминь. Кровь и вода, которая спасла сердце Иисуса, пусть плюет на нас, которая честь освободит и исцелит. Примите Духа Святого.
во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Пусть благословляет Господь Латвию, дорогие братья и сестры. Да благословит вас Бог в дороге в небеса. Аминь. Saņemiet svētību. Kungs Jēzus Kristus, lai ir pār mums, lai mūs svētītu, lai ir pie mums, lai mūs pavadītu, un lai ir ar jums un mums, lai mūs aizsargātu. Lai mūs svētī Dievs Tēvs un Dēls un Svētais Gars, lai asins un ūdens, kas izplūda no Jēzus Kristus sirds, izplūst pār mums un lai šķīstī, atbrīvo un dziedina. Lai Dievs svētī Latviju, dārgie brāļi un māsas, lai Dievs svētī jūsu ceļu uz debesīm. Āmen. Jūs klausījāties raidījumu Ceļš pie viņa. Uz tikšanos pirmdien 11:30.